Re, viss ēters ir te! Šodien notiks Vairas Vītis Freibergas grāmatas Trejādas saules, mitoloģiskā saule un Imanta Freiberga veidotās tautas dziesmu izlases Laima mūža liceņa atvēršanas svētki. Un šobrīd esam sazvanījuši Freibergas kundzi. Labrīt! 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 Atskatoties uz šo daudzu gadu darbu, jo faktiski vēl pirms kļuvāt par prezidentu, jūs jau nodarbojāties ar saules dainu pētniecību, nu, kā jūs raksturotu, cik dažāda ir saule Latvijas folklorā un vai šķiet, ka būs tad beidzot viss izpētīts vai darba vēl tomēr priekšā daudz? Nu, ziniet, pētniekiem jau darba nekad nepietrūks, un katram pētniekam ir vienmēr tāda klusa cerība, ka varbūt tas, ko viņš uzrakstīs, iedvesmos kādu citu, kādu neatrisināt jautājumu, vēl turpināt tālāk izmeklēt, un jeb raudzīties uz to pašu tēmatu no citu leņķi, nāk jaunas teorijas, jaunas pieejas, viss mainās, ar vienvārdu sakot, jāsaka tā, ka humanitārās un sociālās zinātnēs, bet ir sevišķi humanitārās, autoram varētu būt labākas cerības uz šīs grāmatas ilgu mūžu, nekā, kad es sāku savu karjeru eksperimentālā psiholoģijā, kur tie rezultāti, kad ar viņu bija, piemēram, manai doktorāta tēzei, gluži jauni un nedzirdēti, bet drīz vien tas pētniecības lauks izplētās, radās citi darbi, un mans darbs kļuva, nu, tiešām tikai vēstures vērts. Humanitārā zinātēs es ceru, ka tās darbs viņam būs ilgāks mūžs plauktā. Es mazliet uzskaitīšu. Kosmoloģiskā saule, chronoloģiskā saule, meteoroloģiskā saule, siltā saule, gaišā saule un, protams, arī šīta mitoloģiskā saule. Kura saules kategorija jums pašai ir vistuvākā? Nu, redziet, viss tā doma sākot projekta bija, ka es biju vienkārši laiku tērējot staigājis pa biblioteku un izņēmu vienu Maksa Millera grāmatu, meklējot kaut ko, kas būtu mazliet pārbaiņa no man parastā darba un tematikas. Un tā bija no 90. Gadsimta un pa saules mītu. Un toreiz 90. Gadsimta nebija pilnīgākā indu mānija pa visu, kas ir indisks, un arī mānija pa saules mītu. Un es domāju, nu, brīnišķīgi, es taču zinu, nu, pati no galvas, ka mums diezgan ir dziesma par sauli, būs jāsāk par to interesēties. Un tad mēs konstatējām, Imants man palīdzēja, mēs tās dziesmas gadiem ilgi mums bija jāpāraksta un jāsakārto, kamēr izdevām pašu to tekstu krājumu, un konstatējām, ka tur ir tūkstošiem. Un vispirms ir milzīgi grūts darbs sadarot, kas ir kas, vismaz, kur runa ir par kosmogovisko, kur par fizisko, kur par mitoloģisko sauli, tur tas viss ir, ir tās pelēkās zonas, kur vienmēr kāds var strīdēties, bet nu, mēs tad izstrādājam kritērijas, bet tā mitoloģiskā saule izrādījās tikai viens aspekts, viena fasete no saules, pa kuru bija simtiem un kopā pārpat 4000 dziesmu. Un tad es tā sadomāju, ka vispirms ir jāattīra, jeb jāplūko viss tas pārējais, lai nonāktu pie tās mitoloģiskās. Un no sākuma domāju, ka tas jau nebūs tik milzīgs darbs, bet bija tik daudz darba pie tām pārējām, ka gadi pagāja, un beigās sākotnējā ideja strādāt tikai ar mitoloģiskām dziesmām, iznāca otrādi, tās ir pēdējās, toties man par sauli jāsaka visos pašai labāk izpratni, jo es viņas tiešām apskatīšu no visām iespējamām pusēm un leņķiem. Mm-hmm. Un vēl šodien notiks arī jūsu dzīvesbiedri Imanta Freiberga veidotās tautas dziesmu izlases Laima mūža liceņa atvēršanas svētki. Jūs atsījāt, ka Imants jums palīdzēja darbā pie saules pētniecības vai jūs arī palīdzējat dziesmu meklējumos šajā izdevumā? Nē, viņš ļoti zinātiski un sistemātiski pārakstīja visu no avotiem pēc barona sistēmas, taču es palīdzēju tādā ziņā, ka es uzrakstīju īsu ievadu par to, kā manā izpratnē, par Laimas galvenām īpatnībām un īpašībām, kā liktenes dievietei. Tā kā es viņam tādā veidā varēju atdarīt to tehnisko darbu, ko mēs, nu, savus dainus mēs publicējām kopā, jo tiešām tas bija darbs, kur abiem diviem bija smagi jāstrādā.
Un sarunas noslēgumā vēlamies arī jautāt, tuvojas 4. maijs Latvijas Republikas neatkarības deklarācijas parakstīšanas gada diena. Kāds ir jūsu novēlējums šajā dienā? Lai latvieši tiešām apjēdz to laimi, kas viņiem ir dota, runājot par laimu, ka liktenes līmeņi mums ir atļāvusi atgūt brīvību, kas iepriekš mūsu iepriekšējām paudzēm bija tik vai nu ārkārtīgi smagi ar asinīm jāpērk vai ar ciešanām un ar ilgu gadu apspiestību. Nerunājot par seniem vēsturiskiem laikiem, ka mēs bijām dzimtcilvēki un iekarots tauta. Tā kā vajag novērtēt to, kas ir iegūts, priecāties, ka mēs esam dzimuši šai laikā un nekādā citā, un domāt pozitīvas domas, kas palīdz mums veidot pozitīvu pasauli, jo negatīvais pievēlk, būtiskā magnēts pievēlk negatīvo. Lielas paldies, tad lai veiksmīgi atvēršanas svēta grāmatu šodien un lai arī priecīgs 4. maijs jūs. Paldies! Ceram, ka saulīte spīdēs abās dienās. Noteikti. Jā, cerēsim gan.